Tiksimies vispārējos dziesmu un dēļu svētkos un patreiz vēl viens vārds no Latvijas dzelzceļa pārstāvja Andreja Filipova. Paldies madoniešiem, paldies Madonai! Un Madona nolēma ar pasažieru vilcienu doties uz Rīgu un pasažieru vilcienam par godu. Madonā būs Madonas rīts, tā kā tradīcija ar vilcienu turpinās. Paldies Madonai, dodamies uz mārciet un esam pateicīgi. Uzgavilējam visiem dziesmu zaļu ekspresu dalībniekiem. Labdien!